pēc PSRS Valsts televīzijas un radio raidījumu komitejas pasūtījuma Rīgas kinostudijā. Kāpēc tavs tēvs to darīja? Gadu atpakaļ viņš zaudēja darbu. Viņa atlaida. Kāpēc? Viņš neteica, ka viņam slima sirds. Kur viņš strādāja? Transporta aģentūrā, kas apkopo bankas. Par sargu. Tu zināji, ka viņš apdrošināja sevi? Tā ir viņa apdrošināšanas polise. Vari ar to iekurināt krāsni. Pašnāvnieku mantinieki nesaņem neko. Vispirms jāzina likumi, un pēc tam jāpadomā, vai ir vērts liekt no jumta. Arī blēdīties ir jāmāk. Mans tēvs bija godīgs cilvēks. Labi, labi. Nepinkšķi. Tagad līķi ilgi nevar turēt. Karsts. Kad taisies glabāt? Ko klusē? Nauda zārkam ir? Tad ir vai nav? Nav. Vecs numurs. Tas blēdis pat savai meitai nav vajadzīgs. Paraksti. Un zini, ja kļūsi par prostitūti, tev vajadzēs reģistrēties un iziet medicīnisko apskati. Zīmi parādīs mani. Mirāža. Pēc Džeimsa Čeiza romāna Visa pasaule kabatā motīviem. Alvija Lapiņa scenārijs, režisors inscenētājs Alojzs Brenčs. Operators inscenētājs Jānis Mūrnieks, mākslinieks inscenētājs Viktors Šiltnekts, komponists Ivars Vīgners, skaņu operators Viktors Ličovs, Musņickas montāža, režisora Esenberga, operators Hofmanis, tērpu māksliniece Brauna, grima māksliniece Lapiņa. Direktors Māris Kursītis. Galvenajās lomās Džīna Mirdza Mārtinsone, Kitsons Mārtiņš Vilsons, Morgans Reģimans Adomaitis, dublē Uldis Dumpis, Bleks Ins Burāns, Džipo Boris Ivanovs, dublē Mārtiņš Vērtiņš. Pirmā sērija. Es zinu, tu esi Franks Morgans. Pieņemsim. Man sūtīja Lou Stringers. Neatceros tādu. Jūs kopā sēdējāt? Nu, un tad? 15 gados ar daudziem esmu kopā sēdējis.
Viņš teica, ka tu man vari palīdzēt. Viņš tavs draudzēlis? Beidz muldēt. Es atnācu darīšanās. Lū ar nav ar pliku roku ņemams. Viņš baidies. Ko tad tu viņam tik briesmīgi piedāvāji? Elektrisko krēslu? 3 miljoni tevi apmierina. Skaidrā nauda? Jā. Banka? Saki jā vai ne? Duiņ. Tu neesi no policijas? Lū teica, ka tu esi profesionāls. Izrādās, ka idiots un gļēvulis. Pievaldi mēli. Man tas nepatīk. Un saka savam Lū, ka pirms stundas sežants Viljams man piedāvāja apaļsumu, starp citu par viņu galvu. Pielica? Labs informators, labi nopelna, viņš teica. Ar tavu biogrāfiju, Morgan, tu nevienam neesi vajadzīgs izņemot mūsu. Un tev nav izvēles, Lū, ko teica sežants Viljams. Un ko tu atbildēji? Es. Padomāju un teicu, ka tā nav. Ka pasaulē vēl ir glītas meitenes. Augšā? Nē, viņš senta nav bijis. Es taču teicu, viņa nav tur. Viņš ir tur, es zinu. Tur ir. Tas esmu es. Kas? Franks. Atver. Lorija teica, ka tu esi te. Franks. Tas esi tu. Mirt kā atteja. Logu nevar attaisīt. Skaidrs, ka varu. Konjaku, viskiju, dzer. Pēc parāda atnāci. Nauda būs. Atsu mirku, kur es to noliku. Re. No savienoto valstu armijas veterāna Eduarda Bleka. Es, Eduards Bleks, Vietnamas kara veterāns. Es prasu no valdības naudas kompensāciju par veselības zaudēšanu, ko izsaukušas ķimiskās vielas, kuras pielietoja mūsu karaspēks kara darbības laikā Dienvidāzijā. Nu, kā? Kā tu domā? Kur man to labāk nosūtīt? Ko? Uz klozetu. Ko? Viens psihs, līdzīgs tev, jau rakstīja. Nu, un kā? Nekā.
Likumi jāzina. Valdībai nav nekādas atbildības par to, ja kāds mūlāps ļauj sevi nošaut vai noindēt ar ķīmiskajiem sūdiem. Bet man ir medaļa. Nā. Savu medaļu var iemest mēslu kastē. Beidz taču ākstīties, Ed. Atceries tu lielajies, ka vari nospērt jebkuru lidmašīnu? Ne jau jebkuru, taču principā var. Pēc nedēļas divām pārvedīsi mani uz Meksiku. Ko tu esi nodomājis? Atpūsties. Un pirms tam pastrādāsim. Ir kārtīga lieta. Nē. Kārtīgai lietai es nederēšu. Ak, tu gribi nospraukt šajā ūķi? Man divi maksimums. Trīs gadi atlikuši esmu. Mirons, Frank, Mironis. Paklausi man un savas atlikušās dienas tu pavadīsi greznākajās viesnīcās veco zēni. Džipo. Tas esi tu. Es domāju, tie ir viņi. Kas viņi? No Klibā Boba bandas. Te pagājušo nedēļu iegriezās viens tips. Viņš teica, ka viņam vajadzīgs kāds mazs pakalpojums. Es pajautāju, kāds. Viņš man paskaidroja. Turvēšu pēc asinīm, un es atteicos. Bet šodien viņi atgriezās. Redzi? Viņi bija pieci. Jā, es tevi neapskaužu. Nevajadzēja viņam atteikt. Ar mafiju joki mazi. Man taču drīz vien piešķirs amerikāņu pavalstniecību. Beidzot, taču beidzot. Ja gadīsies, ka es iepīšos ķezā, tu taču pats saproti, visu mūžu būt emigrantam bez kārtīga darba, bez ģimenes. Viņi tev neliks mierā. Tu esi itālietis. Ko tad man darīt? Es došos uz citu vietu. Viņi tev tur sameklēs. Basta! Atgriezīšos Itālijā. Tāds pat plikadīti, kā atbrauc. Man nav citas izejas. Tev ir izeja, Džipo. Tu atgriezīsies pie savējiem savā Itālijā kā bagāts cilvēks. Kas tev prātā? Lieta tīra. Tev riskēt nevajadzēs. Man vajadzīgs tikai tavas rokas. Pareizāk tavi pirksti. Ko tu meklē? Es atbraucu pie Kitsona. Pie Kitsona? Tūlīt viņi tev atnesīs.
Zivs? Jā. Viss būs ok. Es uzzināju, ka Bobam vēl nav sadzījis žokļus. Lai grozās, kā grib. Gāz tikai pa žokli. Tikai pa žokli. Te viņš visā tā ziņā jānoliek ar zemi. Pietiek jau man ar šito līķi. Ņuņa. Trīs zaudējumi! Vācies, lai tavs smags te vairs nebūtu! Es jau sen tev teicu, tikai bez dopinga. Redz, norāvies. Ne jau pirmais tu tā beidz. Gājiens, Frank. Gribat nograbst 3 miljonus. 600 katram. 600 tūkstoši katram? Tas ir 2 400 000 dolāru. Tur ir 3 miljoni. 600 jāreizina ar 5. Kāpēc 5? Mēs esam 4. Par to pēc tam. Operācija ir to vērts. Un paveikt to lietu nebūs viegli. Frank, tad domā tā mašīna, kas reiz mēnesī ved naudu uz karbāzi. Tu neesi muļķis. Nu, atminies to skandālu ar Kareli. Nu, kā viņa, Vēns, viņam vēl iedeva pamatīgi kukuli. Jā, jā. Lai viņš iepirka mūsu lietotās lidmašīnas. Bet naudu viņam piegādāja no šīs bāzes, no tās pašas. Es nezinu to Kareli. Taču tā nauda ir paredzēta kareivjiem. Rietuma Eiropā vai Dienvidāzijā. Tā tas ir. Ar tādu summiņu visu pasauli var iebast kabatā. Neesi pārāk naivs. Bet kur tas suns aprakts? Klai vaļā mazais, tu taču pie viņiem strādāji. Kad es no viņiem aizgāju, viņi saņēma jaunu bruņmašīnu. Supersafe firma Vellings. Uzbrukt tādai var tikai pašnāvnieks. Bruņas seifam ir no īpaša metāla. Autagents to vienkārši neņem. Bet galvenais ir seifa slēdzes. Starp citu kabīnē ir poga, tā kontrolē slēdzi. Kā šiem gadās kaut kas aizdomīgs, šoferis tūdaļ nospiež to pogu. Un slēdzes automātiski bloķējas. Un ko tas nozīmē? To, ka mašīna ir jāatgriežas. Iedomājies, ka kādam tur stūlbeniem ienāk prātā apturēt bruņu mašīnu. Šoferis tūdaļ nospiež pogu, seifa atslēga bloķējas. Sargs tūdaļ nospiež citu pogu. Momentā aizvarās tērauts žalūzijas un kabīnu ārpusēs nevar atvērt. Un vēl tur ir speciāls radiosignāls uz policijas viļņa. Ar viņiem nevar vienoties? Viņiem nav pamata riskēt. Viņi zina, ja tiks atvērīts pēkšņas uzbrukums, tad katrs saņems 5000 dolārus prēmijā. Viņiem taču visiem ir ģimenes. Tātad tā, Frank, ir bezcerīga lieta. Es pasēdu. Jau tā šajā zemē esmu iesēdies mēslos līdz austiem pietiek. Nelec uz pannas. Nomierinies, Džipo. Kā tad? Kitsonam taisnība. Tikai viņš neņem vērā to. To, ka jaunā mašīna jau vairāk kā gadu braukā šeit. Visi jau sen pieraduši pie domas, ka tikai idiots var uzbrukt tai. Tādējādi piesardzības vairs nav. Tātad tev ir plāns? Jā. Uzbrukumam jābūt pēkšņam. Viņiem nedrīkst ļaut attapties. Cik ilgs laiks vajadzīgs, lai nospies to pogu? 2 sekundes, 2 pogas, 4 sekundes. Tātad 4 sekundēs tu apturēsi mašīnu, atvērsi kabīnes durvis un pieveiksi tos puišus. Tas taču nav reāli.
Tagad tā liekas. Jā. Lūk, te viņa maršruts. Tā te aģentūra, tā karbāze. Tātad 100 kilometri, un es ilgi domāju, kur apturēt mašīnu. Autostrāda mums nedara, šoseja arī, tur notiek pārāk dzīva kustība, privāto ceļu apsargā. Atliek, lūk, šis te ceļš, tā saucamais pudeles kakls. Tur caurmērā 3 avārijas mēnesī. Tās tiesa. Baigi draņķīgā vieta. Toties ideāls slēpnis. Jūs tikai padomājiet, viņi tur brauks 100 reizi. Pa vienu to pašu maršrutu. Drausmīgs karstums. Logi atvērti. Un pēkšņi avārija. Lūk te, aiz pagriezienu, pudeles kaklā. Ko šie tagad darīs? Apstāsies. Viens izkāps. Bet otrs paliks kabīnē. Un ja pie tam avārija notiks ar sievieti? Sievietē viņa bez šaubām nebrauks virsū. Sargs viņu vienkārši novāks no ceļa. Pareizi, arī es tā domāju. Tātad iznāk viens izkāpjs, bet otrs kabīnē. Kā tev liekas, vai šoferis šajā situācijā nospiedīs pogu? Man liekas, nē. Un kā tu domā? Droši, ka viņš to nedarīs. Seifam taču nekas nedraud. Tā. Kas teica, ka tāda situācija nav iespējama? Bet ko tas tev dos? Tūliņi redzēsi, mazais. Pudeles kaklā abās pusēs ceļam akmens bluķi. Tiklīdz sargs nolieksies pie sievietes, es no slēptuves izlecu un šoferim iegrūšu pistoli purnā. Sieviete to pašu paveic ar sargu. Lieta darīta. Zēniem bikses pilnas un ķepiņas gaisā. Kāda vēl tur sieviete? Gan tiksim līdz sievietei, Džipo. Kā tad būs? Man tas viss nepatīk. Un tev? Kāda runa? Jābūt pēdējam idiotam, lai palaist garām tādu izdevību. Es jums neesmu palīgs. Te smird pēc elektriskā krēsla. Es arī. Tu taču teici, ka lieta tīra. Tīra! Labi, tad balsosim. Kāpēc? Mēs ar Džipo preti, jūs abi par. Kad balss dalās, tad jāatsakās. Labi. Džipo, pameklē 5 papīrišus, lai būtu pēc visiem likumiem. Kā? Mēs esam 4. 5. Tūlīt viņi būs klāt. Hello? Mēs tevi gaidām. Gina Gordona. Ed Splex. Els Kitsons. Giuseppe Mandini. Džipo. Nāc tālāk, Gina, sēdies. Mēs apspriedām tavu plānu. 2 pret.
tūlīt nobalsosim. Viņam nevajag 600 tūkstošus? Viņi baidās, ka var dabūt caurumu ādā. Kā to saprast, Frank? Tu teici, ka viss būs ok, bet tagad jūs gribat balsot. Vai te ir senāta komisija? Lēnāk pagriezienos, Zaķīt. Man te nav ko darīt. Liecies mierā. Par mums labākus nedabūsi. Džipo tev atvērs jebkuru seifu. Tikai dod. Eids universāls pilots aizvedīs, kur vajag. Bet Kitsons pie stūris. Otra tāda nav. Vienkārši viņi baidās. Sēdies. No kā jūs baidāties? Baidāties zaudēt savu grazno dzīvi? Kad runa ir par 3 miljoniem, man uz visu nospļauties. Un to arī drebi par savu maigo ādiņu. Man vēl galva nav saspiesta. No tā nekas neiznāks. Ja tev nauda nav vajadzīga, vācies prom. Nav tava darīšana, kas man vajadzīgs. Vēl idiots, kā plānu grūti iedomāties. Tad mēs iztiksim bez tevis. Lasies! Neiesaku ar mani tā runāt. Tu laikam mani nedzirdēji. Es tev saku, lasies no šajienas, puišalīt. Nu, bokser, sit! Viss tavs spēks ir dūrē. Ko tu? Tev vairs nebūs pārdomām laika, Elu. Balsosim. Visi 5. Pagaid, Frank. No kurienes viņi tev uzradās? Tā ir viņas ideja. Visu dalīsim uz 5. Tādā smukā galviņā tāda ideja. Kā tu te radies, Zaķīt? Tā nav tava darīšana. Es izdomāju šo plānu, tāpēc, ka man vajadzīga nauda. Un nesauc man par Zaķīti. Bet ko mēs darīsim tad, ja sargs sāks šaut? Tā man darīšana. Ok. Pieņemsim, ka mēs sagrābsim mašīnu un tālāk. Vispirms mums jādod atbildi, tas ir viņas ultimāts. Bet ja viņi mūs vazājas deguna? Man vajadzīga nauda. Ne roku dzelži. No labi, es ticu, ka tu proti brīnums darīt. Bet kā tu tiksi klāt? Šifram? Kitsons saka, tas ir super šifrs. Tas jau būs jūsu darbs. Giuseppe, vai ar mēnesi pietiks? Kāpēc mēnesi? Mēnesis? Mēnesis pietiks. Nu tā, es viņai ticu. Balsosim. Jā, nav ko gaidīt. Padomā, padomā, Elu. Laika mums diezgan. Es zināju, ka tā tas būs. 600 tūkstoši. Tā ir nauda. Visa pasaule pie kājām.
bruņmašīnu. Mēs noslēpsim visparastākajā trelerī. Redz uzraksta. Sevis ar garantiju. Mēs viņam parādīsim garantiju. Vai arī viņi mums? Man tie džeki no aģentūras nepatīk. Viņus vajadzēs novākt. Tikai pagaidām turi muti. Mūsu ēgļiem tāpat bikses ir pilnas. Skuķis gan nebaidās nevēlna. Liekas, ka tā ir. Bet varbūt viņi pūš miglācīs? Vajadzēs to seksbumu paspaidīt. Ja kāds mēģinās līstrāt džīnai, tas dabūs lodi pierē. Pats ķiķerē uz viņu. Vēl tikai trūka klapatu bābiešanai. Baigais būda. Tāds tev nepadosies. Ja skuķiem vajadzēs uz viņu šaut, nenoraustīsies, kā tu domā? Šaubos. Dirksonu vajadzēs nolākt tev. Skaidrs. O, lūk arī manis klients. Šoferis Thompsons. Dūšīgs suns tāds vēl viens gorilla. Kā tad tu domāji? Viņi citādus neņem. Vēlns, kur tādus dabūjuši? Ziepes var iznākt mums? Nospļauties man kaut arī no kniebja. Vai tad tā ir dzīve? Nevienam nav daļas, dzīves vai beigts. Nevienam neesam vajadzīgs. Cita lieta, ja kabatā ir miljons, uzreiz būs īsts cilvēks. Par spīti visiem mūžiem man jādabū tā naudiņa, skaidrs? Pēc skaties. Ā, bet es domāju, ka tas ir kārtīgs tanks. Labi, ka tā ir maza. Būs vieglāk iegrūst treilerī. Bet kur mēs dabūsim treileri? Morlava ir veikals. Tiklīdz būs nauda, mēs tur nosūtīsim Kitsonu un Džīnu, lai notēlo, ka brauc savā kāzes ceļojumā. Skaties vien, ka mūsu Kitsons nepārcenšas. Viņš ir pats jaunākais. Viņam šī loma ir vispiemērotāka. To mēs vēl redzēsim. Es ar tevi te nedzenu velnu. Tā ir mana pēdējā iespēja tikt ārā no cietuma. Redzi... Visa mana dzīve ir pagājusi kā cietumā. Tāds ķēriens trāpās reiz dzīve. Un es negribu to nopūdelēt. Skaidrs? Tu ko? Joks nesaproti? Nē, cik pulkstenis? Pusē deviņiem. Džipa un Kitsons jau gaida. Hello, John! Sveiks, Tom! Kā sviežas? Nu tā. Darbu dabūji? Nē, pagaidām. Ja kaut ko uzvodīšu, paziņošu. Nekreņķējies. Paldies. Tu aizmirsi, ka apstāties braucienu laikā mums ir kategoriski aizliegts. Bet kontrolas astē nebija. Uzskat, ka tev ir paveicies. Paklau, kas tad bija par tipu? John Stalkers, otro gadu bez darba. Šefs par mums sajūs, man nebūs jau uzzinās, ka tev ir tādi draugi. Džipo! Veci! Es tevi redzu! Hei!
Resnais! Malacis! Ideālu vietu esi atradis! Esi gan tu uzrāpies! Pagaidi, Džipo! Es tūliņ būšu augšā! Vēl uz āņas, Džipo! Labāk vietu slēpnim nesameklēs. No šajienas viss ceļš kā uzdevums. Skaties mazies kādu debesu. Kā mājās? Tāda debesa kā Itālijā nav nekur pasaulē. Kur tu esi dzimis? Es Piezoli. Nu, tas ir pie Florence. Tu esi bijis Itālijā? Nē. Otrs tāda zemes nav visā pasaulē. Neesmu tur bijis veselu mūžību. Zini, ko es darīšu ar savu daļu, kad būšu? Nu? Tūdaļ došos uz Itāliju. Napirkšu mājiņu mammai uz kalnu, no kur var redzēt visu Florence, lai priesājas. Pēc tam aprecēšos. Man būs četri. Kāpēc četri? Astuņi bērneļi! Fantazētājs! Nē, Franks pareizi teica, mums būs visa pasaule kabatā! Tu iedomājies, man kabatā! Visa pasaule! Ko tad darīs ar savu daļu? Es pirms to vajag dabūt. Ā, es zinu. Tu uzreiz savu nopirks mašīnu. Uzminēju? Jā. Ā, tev vajag labu automašīnu. Ne jau sēriju veidu. Tu esi augstas klases autobrausējs. Pēc tam tu satiksi skaistu meiteni, vai ne? Saki, mazai saki man tikai godīgi. Kāpēc tu tad vispirms nepiekriti? Bet pēc tam piekriti. Džīnas dēļ. Bet kāpēc tu piekriti? Tā ir cita lieta. Es taču esmu draņķi itālietis. Bez savas mājas. Bez darba un bez tam vēl tie puiši. No Boba bandas man nebija ko zaudēt. Es taču arī man nav ko zaudēt. Kaut kas rāpo. Man ļoti bail no čūskām. Lūk tur. Nu ko tu? No kurienes te čūskas? Čūskas. Tādos krūmājos. Un tādos akmeņos dzīvo. Ai, beidz muldēt. Laikam viņi. Paslēpies. Tā. Atceries. 18 pār 11 dienu. Jā. Labāk padomā, kā būs ar seifu. Ko? Franks teica, ka var strādāt 3-4 nedēļas. Vienā mēnesī var dabūt vaļā visko. Vai maz ko Franks teicis? Viss, kas var gadīties. Hello! Sveiks. Šodien ejam pēc naudas. Zinu. Baidies. Nu kā? Ja tajā kafēnīcā būs kāds tips, kas gribēs notēlot varoni, tad jāizdara tā, lai viņš sēdēt klus kapelīte.
drosmīgi. Vai tu esi kādreiz piedalījusies šādā padarīšanā? Kas tev par daļu? Nu, vienkārši tāpat. Interesanti. Tev to muļķim nesaprast. Vienalga, es tevi pārkodījuši, Zaķīte. Pažēlo zobus. Jā, tev taču tagad ir līga vainas uzpeldējis. Pam, pam, param, pam, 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 pararap, pam, pam, pam. Sveik! Un tur jau viņš nāk! Pam, pam, param, pam, pam, pam. Pa to arī muti, dzirdi? Ko tad es tā teicu? Jums darīs būs medus mēnesis. Vēl viens vārds. Mēs viņam sameklējam līgalu, bet viņš vēl nav apmierināts. Jēzus Marija! Jēzus Marija! Viņi nosatīs viens otru! Jāmaksā kādi 5000. Brauksim uz Ģukasu. Bet tas ir 30 jūdžu no šajienas. Tur mums mazāk iespēja iekrist. Kafēnīca palas. Ķersimies pie lietas tūliņa pēc 12. Tai stundā tur pa pilnam ļaužu un nav faraonu. Par tādu lietu mūsu štatā dod 7 gadus, bet tur... Es zinu, ko daru. Gribu paskatīties, uz ko esat spējīgi. Un pirmkārt, tu... Šāvien piebrauc pie pašām durvīm. Ir laiks. Turies man blakus. Labi. Muļķībām! Sēdēt! Kāds kustēsies, tas saņems lodarībās. Ceru, viss saprata, ka nekādi joki nebūs. Sāc. Naudu uz galda! Žigli! Jums nav tiesība! Tā ir vārda. Neķērts! Žiglāk, žiglāk! Liedziet visu uz galdu. Mans pirksts stāvien niez. Velciet ārā makus! Makus ārā!
es gaidu. Mīļais, nespīdējies. Atdod viņai. Diemžēl man nav līdz ne graša. Es gaidu. Atdod. Tu no manis nekā nedabūsi, padauza. Narkomāne! Sēdēt! Jums ko dzīvot ir aplicis? Ei tu! Rokas augšā! Pie sienas! Kārtībā. Ļoti labi. Kā šie pamatīgi noraustījās? Pamatīgi. Kas tur notika? Kurš šāva? Džīna. Tu esi vēl un skuķis. Beidz, Frank. Smita zvanīja? Jā. Šogad jau viņa aptīra sesto reizi. Es viņu atradināšu no šitās zvanīšanas. Atvedis muļķis. Ja tiešām pats nespēj tik galā ar savām darīšanām, ir kā pats nezināt, kas jādara. Nu, pagaidi, lai tik vēlreiz pazvana mums. Paslēp šaujumus. Tūlīt. Nu, kā ir? Viss okay. Nomaini numuru, lai tagad atdziest motors. El, palīdz viņam. Labi. Jā, Džipo, nomazgā mašīnu. Aha. Atbraucam 15 minūtēs. Nav slikti, El? Ha. Jā, liekas, te būs savi 5000. Re, viņam atķels. Dod šurp. Paskatīsimies, ko viņš tur tā lecās. Skaiti naudu. Džipo! Man no šitā darbiņa palikusi sausa rīkle. Es sapratu. Viss kārtībā. Paklau. Vai patiešām vienu tu... Sašāvi. Ja mēs visi rīkojamies kā Džīna, uzskatiet, ka 3 miljoni mums jau ir kabatā. Mūlāps. Tevis dēļ mēs gandrīz iekritām. Nu, Frank. Un kur tev vajadzēja būt pēc šāviena? Kopā 4925. Nav slikti. Ārējo liksim klāt no saviem ietaupījumiem. Stāvi te. Kiconi, stājies viņa blakus. Tā. Ļoti labi. Rīt jūs abi dosieties kāzu ceļojumā. Morlovā pārdod treilerus. Džipo, iedod viņam izmērus. Uztic šo lomu man. Es esmu... Ļoti mīlīgs pēc dabas. No mums iznāk brīnišķīgs pārītis. Un bērniņu, mamma mīja. Iemīlēt tādu meiteni kā Džīna, tā būtu liela laima, vai ne? Mazais.
Mosties, vecīt. Laimi jau nav mīlestība. Kur tad? Bruņmašīnas seifā, Giuseppe. Man tevi žēl. Mana dārgā. Ņem visu naudu. Samaini bankā pret čekiem. Izmeklē lētāku treileri. Rītdienu. Sāksim gatavoties nopietni. Vai tu vienmēr uzreiz lien pudelē? Nesaprotu, par ko tu. Es domāju par to mūsu pirkumu un strīdu ar Bleku. Ā, nu, tas treileru pārdevējs uz tevi tā paskatījās. Tā nav tava daļa. Bet ar Bleku esi uzmanīgāks. Manuprāt, viņš nav tas, kas aizmirst. Ā, es ar viņu tikšu galā. Nešaubos. Es tev redzēju pagājušo gadu ringā, kā tu nokautēji Džeku Lazaru. Starp citu, viņam jau ļoti spēcīgs kreisais āķis. Zini, pēc tāda sitiena tu esi gar zemi. Nu, tā vējas arī nav sliktāks. Kāpēc tu pamet boksu? Pēdējā laikā man sāka dubultoties acīs. Pēc tam dakteris pateica, ka ar acīm jokot nedrīkst. Vajadzēja pamest. Jā, tas menedžeris mani ne par ko negribēja atlaist. Darīt ar savu naudu. Vispirms to vajag dabūt. Šaubies. Tad nevajadzēja balsot par. Nu nekas. Gan jau būs labi. Tu pat izdomāji šo plānu. Neuztraucies. Es jau neko netaisos izošņāt. Vienkārši tāpat uzprasī. Čau, Giuseppe. Es nopirku aizkars. Te būs tie īstie. Bet šie smukumam. Aha, saprotu. Hello. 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 Divu nedēļu laikā varēja mūs apciemot. Es te bez tevis gandrīz izlaidu garu. Neizskatās viss. Sveiki. Ā, Franks. Kā tad veicas? Viss kārtībā. Sveiki. Sveiks. Mhm. Gribi redzēt fokusu? Nu, parādi. Lek, mazais! Sveiks. Hello, šef. Tādiem vārtiem pa tanks iebrauks. Nolaidiet. A? A? Sieši pieguļ. Jā, kā pielīmēts, Frank, nemaz nav redzams. Nevienam neienāks prātā, ka tā siena pats ir. Parādz vēlreiz. Redz, ko var izdarīt? Ar visparastāko treileru vajag tikai gribēt. Frank, skaties. Te zem jumta. Būs gāzes baloni. Lūk te. Frank, Frank, skaties! Te būs kasti instrumentiem. Te autogens un te vieta ieročiem.
Bet tagad nāc man līdzi, skaties. Skaties. Tāda grīda pa tanku izturēs. Tev ir zelta rokas, vecais. Ā, ne jau es viens. Viss puiši palīdzēja sevišķi. Mazais? Pirmo reizi dzīvēs kaut ko pats samaistaroju. Malacis, kā tev šķiet Pontiaks pavilks? Nu, pa šosei pavilks. Bet kalnos? Kādos kalnos? Ja pārāk ilgi ķēpāsies, nāksies doties kalnos. Ko nozīmē pārāk ilgi? Tu taču teici, ka laika būs pa pilnam. Pāris nedēļas mēs tev dosim. Kā pāris nedēļas? Frank, tu taču apsolīji mēnesi, atceries! Jokus pie malas. Uzreiz tur nekas nesanāks. Es redzēju to seifu. Varbūt tev nemaz nevajadzēs mēnesi. Uzreiz atvērsi. Ja tu man nedod 4 nedēļas, es sacakos, ver vaļā pats. Labi, resnīt, būs tev mēnesis, būs. Šodien otrdiena. Kad mēs sākam? Piekdien. Nākamajā reisā bruņa mašīna uz bāzi brauks pēc mēneša. Pa šobrīd šeit pie mums var pieskriet klibā Boba puiši. Un vēlns zina, kas vēl var notikt. Bet mums viss jau ir gatavs. Norunāts. Mums vēl ir 3 dienas. Jā, Ed, jums ar Kitsonu jādabūs sporta mašīna Džīnei. Skaidrs. Džipo to nokrāsos, samanīs numuru. Ceļa zīmes jau es uztaisīju. Parādi. Braukšana aizliegta. Labi uzmālēts. Un otra tāda pati. Sēdēties. Tagad par pašu galveno. Kretīns. Viss, ko es tagad teikšu, ir ļoti svarīgi. Tiksimies šeit. 8:00 no rīta. Pēc 3 dienām. Kitsons vadīs Pontiaku. Bet Džīna sporta mašīnu. Visi citi treilerī. Džīna dodas uz aģentūru un gaida tur bruņu mašīnu. Mēs ar Kitsonu uz pudeles kaklu. Pa ceļam izlaižam džipo ar ceļzīmēm. Tu paslēpies un gaidi bruņu mašīnu. Tik līdz tā pabrauc garam, tu lec laukā un pirms pagrieziena izliet zīmes, skaidrs. Kitsons apturēs pudeles kaklā. Tur mēs ar bleku izkāpsim. Bet tu aizbrauc līdz grantētā ceļa beigām, izliec otru zīmu un gaidi mūsu signālu. Ko līdz dzirdēs signālu, drāz atpakaļ. Jautājumi ir? Nav. Tu pagaidi bruņu mašīnu, pēc tam brauc līdzi. Pirms apzīšanas nerādies viņam acīs. Kad iesi uz apzīšanu, dari visu, lai viņi tevi ievēro, obligāti. Un spied, cik vari. Pudeles kaklā tev jābūt pirmajai. Pēc tam mēs ar bleku apgāžam to vāģi un aizdedzinam. Saproti, visam jāizskatās dabiski. Tev, Džīna, jādabū asinis. Aizēju uz kautumu. Labi. Jā, un paņem līdz otru kleitu nomaiņai. To, kas būs mugurā, aplej pamatīgi, lai nežēlo. Skaidrs. Tātad tu guli. Mašīna deg. Mēs ar bleku slēpnī. Bruņu mašīna piebrauc un apstājas. Tālāk neko paredzēt nevar. Nav izslēgts, ka viņi skāpja abi. Tiklīdz sargs izkāps, tu viņiem uz grauda. Tiklīdz viņš nolieksies pie Džīnas, es grūžu pistoli šoferim purnā. Džīna, sargam. Kas būs tālāk, mēs nezinām. Ja viņš sāks ākstīties, vajadzēs šaut. Bleks ievaino sargu. Tu tikai skaties nenopūdelē. Nu, Frank. Šai momentā mums jārīkojas sevišķi veikli. Tu piebrauc tā, lai es varētu iedzīt bruņu mašīnu piekabē. Džīna tai brīdī pārķērbjas. Tu sameklē visas mantas un samet treilerī. Pēc tam ieliec bruņu mašīnas kabīnē, kur jau sēžu es. Kitsons aizver treileri un viņa ar Džīnu sēžas Pontiakā. Mēs griežam apkārt, braucam atpakaļ, paņemam džipo. Tu arī sēdies bruņu mašīnas kabīnē. Pēc minūtēm 15 mums vajag tikt uz autostrādes. Protams, viņi aģentūra apjēgs, ka ar bruņu mašīnu pārtraukts sakari. Pēc tam
Sazināsies ar karabāzi, pēc tam sapratīs, ka kaut kas noticis, paies vēl minūtes 15 un tādējādi uzsāks meklēšanu pēc pusstundas, kad mēs jau būsim ļoti tālu. Uz šoseis simtiem tādu traileru. Frank, kas būs ar šoferu un sargu? Viņi ieraudzīs mūsu un traileru un tūdaļ paziņos pirmajam faraonam. Nebaidies, viņi būs mēmi kā zīvis. Pagaid, Frank, mazajam taisnība. Ko tu gribi darīt? Kā tu piespiedīsi viņus klusēt? Tā tu būtu rīkojies. Nē, Frank, tu to nedarīsi. Kāpēc? Kāpēc tad citi var, bet esi ne? Četrus prezidentus novāc. Šoferis nav prezidents, to 3 miljonu dēļ es darīšu visu. Es neesmu slepkava. Tev neviens to neliek darīt, sēdi. Tā nu viņi tur meklēs, kurš šāvis. Lai to noskaidrotu, vispirms ir jānoķer. Un pietiek par to. Jūs nobalsojat par... Vai tā? Man skaidrs. Un tev? Jā. Turpināsim. Faunlaikā ir kempings. Mēs tur nokļūsim pusdienlaikā. Kempings pilns ar traileriem, tā kā neviens neturēs aizdomās. Tu uzreiz muķēs vaļā seifu. Un ja man būs vajadzīgs autogēns? Nu ko, vajadzēs braukt kalnos. Taču cerēsim, ka nevajadzēs. Manuprāt, plāns ideāls. Tagad pats pēdējais laiks doties pēc sporta mašīnas. Es tev brīdinu. Man nepatīk, ka tu lūru uz džinu. Atminies, tik līdz naudiņa būs rokā, mēs ar džinu šausim uz Eiropu. Ko? Tu ar viņu? Jā, iedomājies tik. Mēs tā nolēmam. Beidz muldēt. Ne uz kādu Eiropu viņu nebrauks un vēl ar tādu sūdu brauli kā tu. Tu pats aizvērsies? Vai labāk gribi, lai es tev aizbaužu rīkli? Pamēģini. Nu, labi. Gan pagūšu. Ejam. Nu, būt stāv? Ejam, ejam, nebaidies. Tu paskaties šīs mašīnas, bet es tās. Tā drās pie Čipo. Nu, kad tu lūru uz viņu tā kā iemīlējies Ezels, tā tā nav Džīna. Ķeries pie roļiem! Thank you.
kur tu ej? Pirmās sērijas beigas. Pēc PSRS valsts televīzijas un radio raidījumu komitejas pasūtījuma Rīgas kinostudija. Kur tu ej? Tevi man vajag. Tāda trausla meitene un tik smags nesamais. Brauc uz pikniku, draudziņš mīl paēst. Vai viņa gadījumā nesauc Lūs Rindžers? Viņa sauc Džons. Vai Lū kaut ko nodarīs? Kā tu viņu pēdējo reizi redzēji? Būs dažas nedēļas, viņš te vazājās apkārt. Vai man kaut ko pateikties, viņu sastapšu? Baidos, ka turmāk tu viņu vairs neredzēsi. Mirāža. Pēc Jamesa Chase romāna Visa pasaule kabatā motīviem. Alvija Lapiņa scenārijs, režisors inscenētājs Alojs Breņš, operators inscenētājs Jānis Mūrnieks, mākslinieks inscenētājs Viktors Šiltnehts, komponists Ivars Vīgners, skaņu operators Viktors Ličovs. Musņickas montāža, režisora Esenberga, operators Hofmanis. Tērpu māksliniece Brauna, grima māksliniece Lapiņa. Direktors Māris Kursītis. Galvenajās lomās Džīna Mirdza Mārtinsone, Kitsons Mārtiņš Vilsons, Morgans Reģimans Adomaitis, dublē Uldis Dumpis, Pleks Ins Burāns, Čipo Boris Ivanovs, dublē Mārtiņš Vērtiņš. Otrā sērija. Dienā būs ēlīgi kars. Bet labāk saule nekā lietus, vai ne? Nervozē. Sirsniņa. Nevarā kā tev. Skaidra lieta, rausties. Hello! Es neesmu gulējis ne brīdi. To var redzēt, kretīns. Meitenīte, ceru, ka šovakar mēs apvienosim savu laimu un kapitālu. Džipo, piekabinu treileri. Tulīt. Viss
Viss būs ok, Džīna. Tu zini, ko darīt, un visu izdarīs, kā vajag. Tikai nedrāzies. Šitam vāģim ir zvērīgs motors. Braucam, vecais mūs gaida. Nu, kas par lietu resnulīti? Aizveries. Nospļaujies par savu sūdaino būdu. Boba puiši tev tur nožmiegtu. Drīz tev būs kārtīga darbnīca. Nopirks māju, vīnoglājus. Iedomājies, kā sievietes tevi lenks, kad uzzinās, ka tev ir 600 tūkstoši. Droši vien. Atvainojiet, mis, jūs mašīnā ir riepa mīksta. Ko tad man darīt? Netālu no Augstrītas ir darbnīca. Oh, vai es varu iešķikt tālu tikt? Domāj gan, mis. Paldies. Lenāra. Rasnais mērkaķis. Ja viņš neatmuķēs seifi, es viņam zarnas izlaidīšu. Un es tev, ja gulēsi kā toreiz kafenice? Liecies mierā, Frank. Vai tad tu neredz, ka man paģērs? Man pavisam nevajag jušana. Dzert vajag mazāk. Liec nost pudeli.
Nu, aiziet. Tik līdz saklausīs signālu, drās atpakaļ. Nu, varoni, nepielai bikses. Lācies, brau. Žēl, ka man nav laika. Es tev vēl parādītu. Hei! Kicsur! Kicsur! Pagaidīs, sir! Lupats aizmirsam. Tā, brauc. Nedrāz, nedrāz. Tev 3 miljonu seifa. Nevis es, bet viņš. Kas? Tas, pie kura viņa lido. Šī tālu netiks. Raukā viņa mētā. Riepu nevar piepumpēt. Vēlna meita. Slēpies un mudīgi. Tie nav viņi. Tas ir pasts. Šodien viņi kavējas 10 minūtes. Uz ceļu. Drīzāk un skuķis. Nē.
nevarēju viņus apdzīt. Ko mēs darīsim? Iebruņu mašīnu pienāks pirmā? Nekojiet. Pagaidīsim līdz nākošajā reizi. Nenormālā. Kā viņa zenas. Tu tikai paskaties. Ātrāk! Tūlīt viņi būs šeit. Palīdz man. Baiči! Kur nogulties? Kur nogulties? Kur? Šeit. Gulēs šeit. Es viņus redzu! Ātrāk! Viņa izcepsies dzīva. Viņi sazinās ar aģentūru. Tātad laika palicis vēl mazāk. Jā, skaidrs. Frank! Atnes manas drēbes, stūbeni! Frank! Es ievainots! Svilpe! Svilpe kabatā! Lāns, mums maz laika paliek! Kas ir šoferi? Beigts. Diezinu, vai viņš aiztika vēl citas pogas. Vācies prom! Tu mūs viss iegāzi, idiot! Nepsiho! Nolāc līķi! Frank, nepsiho. Kempinga pārsiesim, kā nāks. Pagaidi. Gan jau. Pagaidi. Būs labi. Velns prāt. Kā mēs to vāģi? Tur iekšā dabūsim. Svilp! Kur kīt sauc? Vēlreiz!
Gibson! Vēlts, kur viņš? Var derēt, ka faraoni jau drāža šurp. Nu, ātrāk! Kas notic? Es dzirdēju šāvienus. Jā, laiži sprojām. Jā, ātrāk, jo labāk. Nē, pagaidi. Nē, pagaidi. Es sevi te neatstāšu. Ja nevar iebraukt, vajag iestumt. Pareizi. Atkabin treileri! Palīdz viņam! Painost! Noķīlē riteņus! Stop! Vēl skriešu! Nu, lēcīgāk, nu! Lēcīgāk! Aiziet! Stop! Čemodānu. Sēdies. Varbūt tomēr pateiks, kā šāva. Klusē. Mēs vadam līķi? Ja? Nezinu. Ja viņi ir ieslēguši savu rāciju, policija mūs nograbs ciet. Divas slepkavības. Vai tu maz saproti, kas mums draud? Beidz īdēt kā bāba. Tu redzēji Morganu. Viņam vajadzīgs ārsts. Šis zārgs var uzripot mums virsū. Vajadzētu nobleķēt riteņus. Esi ievainots? Kādu vēlnu pēc tu neesi kabīnē? Klusē. Es sēdēšu kabīnē, ja šis dzels gabals pakustēsies. No manis paliks slapja vietā. Tev jāpaliek džipo tepat. Nabaga džipo prātā sajūgs. Blakus tam nabagam 3 miljoni. Un līķis. Kur mēs to liksim? Cirdi, ko tu saka? Lien mašīnā atslēdz akumulātoru. Jēzus Marija! Viņa tev nepalīdzēs. Tur taču cilvēks! Viņš mani noteikti nošaus! Mīruvens,
Pirms viņš nosprāga, viņš varēja ieslēgt radio signālu. Tāpēc vajag atvienot rāciju, rīkojies. Es nelīdīšu, man nav apnicis dzīvot. Izskatās, kā apnicis gan. Jēzus Marija. Skaitu līdz trīs. Viens. Divi. Neredzu, parād man gaismu. Ātrāk, nepindzelējies. Šajienas, laidiet ārā! Viņš dzīvs. Viņš dzīvs. Es dzirdēju, kā viņš tur vaidēja. Es arī, jā. Palaid mani. Tu nemaldies? Ne, es skaidri dzirdēju, ka viņš stenēja. Pats vainīgs. Labi zināju, ka es šaušu, ja viņš ākstīsies. Es viņu vietā sēdētu kā sastindzis. Velns rāvis visus tas pogas. Kā kapa. Viņš negribēja zaudēt darbu. Ja man būtu darbs, vai es ar jums te pītos? Tāpēc ķeries pie seifa. Ātrāk sāks, ātrāk dabūsim naudu. Stundu, ko vālēt. Griez cipars. Varbūt sameklēs kombināciju. Tu viņi? Šeit? Ko man gaidīt? Vai tu esi sajūcis? Tādā tu rokstni un pie tādas skratīšanās, kad vajag pagriezt par mikronu un paklausīties. Man 42 gadi, 15 aiz restēm un pārējie tāda patēlē tikai šeit uz restēm. Es gribu dzīvot, dzīvot. Bet dzīvot tas, kuram ir nauda. Nauda, tu saproti, un te 3 miljoni dolāru, tu atvērsi seifu, saproti? Dzirdi? Tātad šoferis ieslēdz radiosignalizāciju. Ko? Skaties uz ceļu. Ātri strādā. Paspējis tomēr, maita. Dod automātu. Dzīvu viņi mani rokā nedabūs. Policija. Mūs var apturēt. Es pat ar viņiem parunāšu. Tu nemaisies. No kurienes brauc, misis? No Džilkases. Dodamies kāzes ceļojumā. Vai nepamanījāt uz ceļu firmas Vēlinga automašīna? Nē. Ļoti žēl, bet
Es uz ceļu neskatījos. To nav grūti pamanīt. Mašīnā jau saņem lielu firmazīnu. Un tu mīļies? Nē. Tātad jūs to nozaudējat, bet tagad būs nepatikšanas. Tā jau ir. Nu, ko? Nekas. Tukšs trēlērs. Laimīgi pavadīt nenas mēnesi. Uz redzēšanas, paldies. Viss kārtībā. Tas tips vēl dzīvs. Piemērota vieta. Mēs paši tiksim galā. Atver kapotu, it kā ķibeli ar motoru. Tad apsēdies zālīte un izliecies, ka tu gatavo brokastis. Rīkojies. Ko jūs gribat ar viņu darīt? Aiztaisi durvis un dari, ko tev teica. Labi. Gaidi. Led man ārā, es aizēju. Frank, es apņēmos tikai atvērt seifu. Klusē. Tu atvērsi kabīnes durvis un izdarīsi visu, ko es likšu. Frank, tu to nedarīsi. Es neesmu slepkava. Frank, tu taču apsolīji. Tā, Džipo. No šī brīža tu sāksi pats pelnīt savu daļu. Atver kabīnes durvis. Black. Sadabū lukturi. Es taču pats zinu. Viņš tur sēž. Un to vien gaida. Pasteicies. Frank, ja viņš mani nošaus, kas jums atvers seifu? Tad neceri dabūt savu daļu, tāpēc pacenties. Viens trāpīt nevar no pāris soļiem. Otrs durvis nevar atvērt. Kretīni. Vai nevar jums kaut kā palīdzēt? Paldies, vīrs pats tiks galā. Uz Foundley? Jā, jūs esat gaišs riģis. Ļoti vienkārši, es jau otro gadu te braucu. Un jūs? Pirmo reizi. Nenožēlosiet. Manu sievu, Milija. Bedfords juniors. Hello. Bet es seniors. Jums viens? Vai? Mums kāds ceļojums. Ah!
Ja tu tūlīt nepārtrauksi. Braucam, Fred. Tu aizkavēsi šo jauno pāri. Jā, jā, patiešām. Vēlu jums laimīgu ceļu. Pateicos. Viņu vajag norakt. Vilksim viņu ārā. Svētā Marija! Es vairs nevaru izturēt. Lūdzu jūs, lai iediet ārā mani no šejienes. Speciāli jums izvēlējos šo mājiņu. Blakus mājas nav aizņemts, tā kā šis ir pats klusākais stūrītis mūsu paradīzes dārzā. Jums palēmējās. Vēlu patīkami pavadīt medus mēnesī. Pateicos, Mr. Hetfields. Edijs Hetfields. Pateicamies jums, Mr. Hetfield. Es pacentīšos, lai jūs neviens netraucētu. Jā, jūsu zināšanai. Publika pie mums vienmēr solīda, tā kā jūsu bagāža pilnīgā drošībā. Vienmēr jūsu rīcībā. Vēl zinu, ko viņš par mums padomāja. Ko padomāja? Ka jaunā sieva ir gatavā zos? Kāpēc? Paskaties uz sev spoguli, jaunlaulātais. Man tas cirks ir līdz šajienai. Un nauda? Labvakar, Mr. Harrison. Manas tāds Freds Bradford. Ā, sveiks, mazais. Mēs esam kaimi. Gribu uzzināt, vai kaut kā nevar jums palīdzēt. Paldies, Fred. Man pagaidām neko nevajag. Starp citu, ir lieliski ēsma. Vai nevēlaties to pirks? Jūs pēc mums mašķirēsiet. Nu, protams. Tikai man pašām patīk parakt tārpus. Tu labāk sadabū man lāpstu, Fredo, okei? Okay? Ak, lāpstu? Varu pārdot savēju. Tā nemaksās dārgi. Un kā tad tu? Bez lāpstas? Man ir sava metode. Ar dēļiem. Tā ir izdevīgāk. Bet tas nav pats galvenais. Galvenais ir zināt, kā saglabāt tos tārpus. Vispār man ir ideja. Lūdzu, paklausieties. Zini, varbūt citureiz. Man nemaz nav laika. Kas jums lāpstu vairs nav vajadzīgi, Mr. Harrison? Vajadzīgi, kā tad? Firma Kalifornija, Norton un Smith korporācija iesaldējusi 9 cilvēkus, kas cietuši no smagām slimībām. Viņiem teica, kā laika tos atsaldēs un izārstēs ar 21. Gadsimta medicīnas sasniegumu palīdzību. Visi nomiruši. Firma šajā afērā saralsa žūksni, vairāku miljonu dolāru apmērā. Bet kāds tam sakars ar tārpiem? Ā,
nesaprotat. Tāpēc taču arī var iesaldēt un biznesu taisīt cauri gadu. Nu, kā jūs domājat? Diez vai. Bet to lāpsu tomēr tu man sadabū mazais. Ok. Līdz viss būs galā. Mēs ar Džinu pazudīsim. Man jau biļets. Kabatā. Rāc. Rāc. Šitā bedra maksā. 150 tūkstoši. 600 margāna. Dalām uz 4. Saprati? Tikai mūsu resnīca. Atkal neko nedarot. Dabūs monētas. Vajadzētu dalīt uz trījiem. Ko tu? Kurls vai? Rokas pie tevis negrib smērēt. Es tev saprotu. Bet es tur neesmu vainīgs. Džina taču pat izvēlējās. Ņem aiz kājām. Kas ir? Viņam acis vaļā. Vietnamā es tev ātri iztaisītu par cilvēku. Par tādu kā tu? Jā. Prokurors Adamsons apsūdz senatoru Perija Šteinu par to, ka viņš no firmas White & Donald Incorporated saņēmis kukuli $3 miljonus, lai būvētu supermodernu jūras karabāzi. Un tādējādi firmai būs gūmums no Pentagona kopējā summā $0.5 miljonu. Izmeklēšana senatora Perija Šteina lietā turpinās. Pērciet mūsu šokolādi, es un tu. Es un tu. Es un tu. Šokolāde, es un tu. Tagad paziņojums, ka nolaupīta bruņmašīna. Apsardzes daļas inspektori Dirksons Lepkavs nošauši. Šoferis Tomsons vēl nav atrasts. Policija izsaka savas aizdomas, kā arī viņš varētu būt viens no bandas. Bruņmašīna un tās nolaupītāji tiek meklēti. Kā jau mēs ziņojām, firmas Vēliņa bruņmašīna veda naudu uz kara bāzi. Kara apgabala štābs apsolīja izmaksāt prēmiju $10,000 par informāciju, kas palīdzēs sameklēt bruņmašīnu. Gribat, lai jūs mīl? Pērciet džinsus, Lee Cooper džinsos, jūs esat neatvairāma. Džinsi, Lee Cooper! Es nevaru vairāk. Nevaru vairāk. Braukšu prom. Es atsakos no savas daļas. Ak, tev? Man nevajag nekā. Tikai palaidiet mani mājās. Diez vai tu brauksi mājās. Klausies, mazais. Paklausies taču. Tā ir bezcerīga lieta. Brauksim projām. Lai viņi pievāca savus vēlna 3 miljonus, mēs abi iztiksim bez tiem. Pietiek! Tu paliksi un atvērsi seifu. Es parādīšu tev un Džīnai, kā tu atvērti. 1,5 miljona katram tas taču ir kapitāls. Bet mēs ar mazo uzmājam. Vēl
spēles izstājies? Nē. Muļķi. Tu taču esi traks. Rīt būs par vēlu. Nekur es nebraukšu. Franks teica, ka viņam būs visa pasaule kabatā. Kur tagad ir Franks? Varo tārpus. Trīs līķi. Lai pelns projektu un nolādētu naudu. Es negribu būt nākošais. Es izstājos. Tu man atvērsi seifu. Vai arī gulēsi blakus Morgānam. Man nav citas izējas. Saprot? Iekšā. Ātrāk. Šodien būs ļoti karsts. Mums ir jāredz kopā. Es tev lūdzu, liec man mierā. Labrīt! Labrīt, Mr. Bradford! Nu, kā jūs atpūšaties? Pateicos. Rudenīte ir brīnišķīgi. Mm-hmm. Un galvenais tāds klusums. Es arī beidzot priecājos par klusumu. Bet puīgi staigā pa kalniem un meklē bruņmašīnu. Bruņmašīnu? Ko te jūs televizoru neskatāties? Nē. Nē. Es esmu tik aizņemta. Es tūlīt. Saprotu. Unikāla aplaupīšana. Pazudis super seifs ar 3 miljoniem dolāru un nekādu pēdu. 30 000 dolāru tam, kas to atradīs. 10 000? Ā, tas ir, es gribēju teikt, ka parasti dod 10 000. Washington Post, melns uz baltā. Tūlīt redzēsit. 30 000 dolāru. Hello, Mr. Harrison. Hello, Mr. Hetfield. Kā jūtaties? Pie jums ir lieliski. Jūs esat laimes bērns. Nu, ko jūs? Nemēģiniet noliekt. Tur nekā nav. Palasiet, lūk, šo. Nozagt bruņmašīnu.
armija kājās taču atrast nevar. Nevar tāpēc, ka necenšas. Viss tie vien bandi. Lūk, teātas pats. Redzējāt? Labrīt, Mr. Hetzel. Jā, labrīt. Sievietes vienmēr dara pareizi. Mana sieva arī tā domā, ka vīrieši radīti tikai nastu nešanai. Ne tikai? Jā, redzot jūs iepirkumu, ēdamais ir pamatīgs. Nu, kas daudz strādā, tam arī daudz jāēd. Uzredzēšanos, Mr. Hetzel. Uzredzēšanos. Vienmēr gatavs pakalpot Miss Harrisonē. Labrīt, Mr. Hetzel. Labrīt, labrīt. Gandrīz iekritām. Vajadzēs braukt pēc produktiem uz citu vietu. Kāpēc tu apkusi? Speciāli apmācīta policista grupa sākus pārmeklēt visu tuvāko apkārtni. Es visu laiku domāju par to šoferi. Par šoferi? Policija uzskata, ka viņš ir bijis tajā bandā. Bet viņš ir 4 bērni tēvs. Mazākajam tikai 6 mēneši. Paklausies, kāpēc vajag par to runāt? Firma samaksās ģimenei pensiju. Pensija noziedzniekam? Bet viņš taču nav noziedznieks. To neviens nesāks izmeklēt. Kāpēc? Mans tēvs strādāja par krāvēju noliktava. Kā jau kā dienā izrādījās, ka noliktava ir aplaupīta, sardz apšauta, bet tēvs pazudis. Policija pēc tam teica, ka tēvs pats ir organizējis aplaupīšanu. Mēs palikām trīs. Trīs brāļi. Pēc mēneša tikām izmest uz ielas. Tēvu tā arī neatrada? Atrada, kad sniegs nokusa. Policija vēlāk paziņoja, ka bandīti novākuši savējo, saplēsušies mantas dēļ. Tālūk, Džīn. Un brāļi? Tad īsti strādā bārā, par ārā sviedēju, par Bobu nekā nezinu. Atvaino. No rīta man neizturē nervi. Nekas. Arī saulē ir plankuma. Ko mēs tagad darīsim? Ejam sauļoties. Gadus grozīt. Jā. Var jau. Var jau arī vispār neizdoties. Bet tu šoreiz ļoti pacentīsies, lai izdotos. Es neesmu Dievs tas kungs. Vajadzēs par tādu kļūt. Nost! Eņģelīši plivinās. Ko tev vajag? Ņem.
Pasteidzieties. Nekamandē, smurguli! Ielazājas apkārt. Bet mēs šeit svīstam vienos sviedros. No labēts! Aizsvaries! Ko? Trīnieks. Pirmais cipars trīnieks. Tu nekļūties. Es skaidri dzirdēju klikšķi. Negrāpsties. Sajauks. Nu, resnulīti! Es taču teicu! Vajag strādāt! Strādāt vajag! Jo tik mašīna! Cik tad cipara atlicis? Nu kā minimums vēl 5. Nekās! Līdz vakaram atšķivrēsi vēl kādu ciparu? Rīt atlikušos? Tu dievs! Tu esi vairāk nekā dievs! Saki jau, kāpēc toreiz pirmajā vakarā tu mani iesiti? Pasauli būtu zaudējis liela aktrisi. Bet vai tu vispār varētu mani iesist? Kāpēc tu neatteicies? No kā? Tēlot man vīru. Citādi būtu izjūtas tavs ceļojums pa Eiropu. Noskūps mani. Atvaino, Bretfords skatījās. Tagad neviens vairs neskatās. Savāds tu esi. Mums jāiet. Ejam. Džipo droši vien ir izsalcis. Burvīgiem vakariem vienmēr disko. Disko. Un tagad mēs turpinām īsa šī vakara ziņas. No tiesas zāles mums ziņo, ka šī rīta tiesas procesā bija uzklausīti liecinieki, kas pārliecinoši apgāza pret senatoru Šteinu izvirzīto sūdzību. Advokāts, kas aizstāv Šteinu, apvainoja prokuroru neobjektīvā izmeklēšanā. Ā, skaties un mācies. Džipo, pats lielākais gabals tev. Kā smaržo? Tu esi brīnišķīgi saimnies. Tu šodien esi pamatīgi strādājis. Jā, paldies. Tu arī? Žēl, ka otrs cipars nojuk. Man jau tas bija gandrīz pirkstos. Nav svarīgi. Viens cipars dienā arī labi. Vai tiešām pēc nedēļas viss būs galā? Pēc divām dienām. Ilgāk es netaisos tupēt šajā vēlna cepeškrasnī. Tā tev nav plūdumale, līga vainīta. Aizveries. Turpinās nolopītās bruņmašīnas meklēšana. Bruņmašīnas vadītājs Tomsons vēl nav atrasts. Policija aizdoms, ka Tomsons ir bandas loceklis.
Arestēts Thompson paziņa kā Jones Stalkers. Stalkers nodarbojas ar ziedojumu vākšanu, lai atbalstītu Salvadoras bandītus. Pēdējo reizi viņš redzēts ar Thompsonu dienu pirms minētā uzbrukuma. Pagaidām Stalkers noliedz savu piedalīšanos firmas Vēlinga bruņmašīnas nolaupīšanā. Izmeklēšana turpinās. Apgalo štābs palielinājis prēmiju tam, kurš sniegs ziņas par bruņmašīnu līdz 15,000 dolāru. Bet tagad uzstāsies grupa Fujāze. Viss okei. Viņa izpildījumā mana brīnišķīgā... Ričis Džons atzīsies kā jēriņš. Novāciet trauks, es neesmu jūsu kalponi. Bet viņš taču nav vainīgs. Vai tev kādreiz ir apstrādājuši policijā? Nē. Tad ejam gulēt. Bet kāpēc tad, kāpēc tieši viņš? Kādam jau vajag, lai tas būtu viņš, un viņš atzīsies. Bet mums vajag, lai kāds sargātu treileru. Šonakt, tava kārta. Tu jau tā, dienā pārāk nopūlējies neesi. Tā kā šonakt var arī pavaktēt. Novēlu Laulenei patīkams sapnus. Apklust, idiot. Ejam, atskrīciet. Tu neiebildīsi, Duiņa, ka mēs ar Džipo gulēsim šeit, gultās? Es domāju, ka mēs to esam pelnījuši. Bet lūdzu. Ed, kā man labāk braukt? Līdz Romai varētu ar lidmašīnu, bet no Romas līdz Florencai ar vilcienu. Varbūt nopirkt jauniņo Alfa Romeo, un tad pat taisno no Romas uz mājā. Tev arī nenāk miegs? Tik līdz mēs beigsim šo lietu. Es nopirkšu vāru. Un pēc tam brauksim ar tevi ceļojumā. Sāksim ar Parīzi, un pēc tam Monte Carlo. Vācis? Kāda tev maiga āda?
Dienā tu esi brīnišķīga. Noskupsti mani. Pievērt rokas. Pievērts rokas, ja negrib dabūt caurumu vēderā. Ceļies! Ja tu vēlreiz pamēģinās spēlēt šito spēlīti, Parīzi tev neredzēt. Skaties, ka nenožēlo. Es nesaprotu. Es nevaru. Varbūt pa kreisi. 5, 9. Tā, nē. Nevēl man nesanāk. Paklausies. Pagājušo nakti Palmbīčā aplaupītas visas villas patīro. Pievākti briljanti par 10 miljoniem dolāru. To es saprotu. Un nesaprotam iemeslu dēļ. Bandīti nav aiztikuši māju, kur dzīvo 90-gadīgā Marjorie Anderson. Tu iedomājies, kā cieši nabaga vecenīte. Tas ir ārprāts. Ko padomās kaimiņi? Ka man nekad nav bijis briljantu. Kad es par to iedomājos, man dzīvot negribas. Es nevaru vairs. Pirksti neklausa. Es neko vairs nejūtu. Nolādētā kaste! Izbeidz! Paēd man ārā, es aizēju. Es tev tūlīt aiziešu. Nu tad nošauj mani. Nu, ko tu nešauj? Ko? Rokas vēl trīc. Tvarnu! Pach, pich, puch, pach, pach, pich, pich! Kā tu domā, vai viņi varētu paaugstināt to prēmiju par bruņmašīnu? Pilnīgi. Skaidrs, ka paaugstinās. Tad mēs drusku pagaidīsim, kad šo prēmiju paaugstinās kā akcijas. Ko? Neko. Es atradu bruņmašīnu. Otrās sērijas beigas. Pēc PSRS Valsts televīzijas un radio raidījumu komitejas pasūtījuma Rīgas kinostudija. Kā tu domā, vai viņi varētu paaugstināt prēmiju par to bruņmašīnu? Pilnīgi. Skaidrs, ka paaugstinās.
Tad mēs drusku pagaidīsim, kad šo prēmiju paaugstinās kā akcijas. Ko? Neko. Es atradu bruņmašīnu. Mirāža. Pēc Jamesa Chase romāna Visa pasaule kabatā motīviem. Alvija Lapiņa scenārijs, režisors inscenētājs Alojs Brenčs, operators inscenētājs Jānis Mūrnieks, mākslinieks inscenētājs Viktors Šiltknechts, komponists Ivars Vīgners, skaņu operators Viktors Ličovs, Musņickas montāža, režisore Esenberga, operators Kopmanis. Tērpu māksliniece Brauna, grima māksliniece Lapiņa. Direktors Māris Kursītis. Galvenajās lomās Džīna Mirdza Mārtinsone, Kitsons Mārtiņš Vilsons, Pleks Ins Burāns, Čipo Boris Ivanovs, dublē Mārtiņš Vēdiņš. Filmu latviešu valodā ieskaņojusi Rīgas kinostudija. Trešā sērija. Milāna spagetti. Nekad neesmu gatavojusi. Čipo ķers trieka aiz laimes. Tu domā, viņš būs priecīgs? Kas ar tevi notiek, Džīna? El, tu kādam esi darījis labu? Neatceros. Es to darīšu. Pirmo reizi mūžā. Bet kāpēc mums darīt labi? Mēs to daudz esam redzējuši. Jā, bet vai tas ir normāli? Es vēl nekad nevienu neesmu mīlējusi. Piedod man, ka es tev to saku. Es zinu, ka tu pret mani labi izturies. Džīna, nebrauksim vairs uz kempingu. Kur tad? Pēc pāris stundām mēs būsim Meksikā. Meksikā? Nē. Man nav ko zaudēt. Man jāvinē. Bet es gribu dzīvot.
un es negribu dzīvot. Kāpēc tu piekriti? Tu taču negribēji, es redzēju, kāpēc tu tā darīji. Tevis dēļ. Man žēl, ka tā iznācis. Diemžēl šoreiz man policijas darbs jāvērtē kā neapmierinošs. Ceru, ka jums tas ir tikpat skaidrs, kā man. Sasparlījies, vecais. Tiesi, ko tu darīti viņu vietā? Te taču tik daudz korespondentu. Tas tiesa. Tātad pāriesim pie konkrētiem jautājumiem. Mani interesē, ko jūs varat ziņot mums par nolaupīto bruņu mašīnu? Tāpat kā iepriekš, mēs darām visu iespējamo. Tātad jādara neiespējamais. Bruņa mašīna nav adata siena kaudzē. Atrast 3 miljonus dolāru prestiža lieta. Tagad, kā vēl nekad jāsaprot, ka mums visādā ziņā jāpierāda sabiedrībai, ka mūsu štata policija ir spējīga paveikt jebkuru tai uzticēto uzdevumu. Kāda mušu vecajam iekodusi? Priekšvēlēšana. Viņam patreiz ļoti nepieciešams vienam otram aizvāst rīkli. Viss būs kārtībā, līdz ko viņi atkal par jaunu ievēlēs. Prokurora kungs. Jā, sir. Gribu pajautāt jums. Klausos. Cik tālu esat tikuši Klarka kukuļņemšanas un Oldmaņa nelikumības lietā? Kad to visu nodosīt tiesai, prokurora kungs? Klarka lieta izlūkošanas pārvaldē, kas attiec uz Oldmani. Jūs pats mums devāt rīkojumu. Neaizmirstiet, ka apgabala prokurors esat jūs, un šie jautājumi ir jūsu kompetence. Un vispār, kungi, papūlieties strādāt tā, lai visādus neķītrus rakstus presē nepublicētu. Lūk, lasiet! Tas, ko viņi uzskata par biznesu, nekādai kritikai nav pakļauts. Štata varas iestādes eksistē tikai tāpēc, lai veicinātu šādu biznesu. Un to raksta par senatoru Štainu. Jā, tā ir bezjēdzība. Esmu sašutis ne mazāk kā jūs. Tādā gadījumā es lūdzu, lai jūsu ļaudis noskaidro, kā tāds raksts varēja parādīties. Jā, sir. Ja vecais nepaglābs Perī Štainu no šās aferes, viņš pazaudēs daudz balsu. Vai negriba derības uz viskiju? Bez pāris dienām šitas Perijs būs nevainīgs kā jārs. Nē, esmu tāds idiots, lai no šā no tā pazaudētu. Džons Stokers, 23 gadi, pastāvīgs dzīves vietas nav, bezdarbnieks, trīsreiz aizturēts par piedalīšanos demonstrācijās, un tā tālāk, un tā joprojām. Ko? Mūsu iekārt te nav paprātam. Kad tu iepazinies ar Thompsonu? Pirms gada. Kur? Bruņu mašīnu pārvaldē. Precīzāk. Mums aizēja darbu. Pieņem Thompsonu. Kāpēc tu gribēji strādāt tieši uz bruņu mašīnām? Viņam vajadzēja šofers. Un ne tāpēc, ka tu gribēji aplaupīt. Tava ideja? Nē. Tātad plāni izdomāja Thompsons. Es neko nezinu. Varbūt, ka tev nauda vispār nav vajadzīga. Varbūt. Tad kādi vēlni pēc to ubago uz visiem stūriem? Ne jau sev. Mēs palīdzam huntas upuriem. Ieskaitot 3 miljonus, kurus nospēra Thompsons. Es jūs nesaprotu. Tu nerunā niekus. Kur jūs paslēpāt bruņu mašīnu? Apavī no bizoņa ādas.
centrum. Apavi centrum. Viegli un praktiski. Centrum. Kā teica senators Doils, kodolieroči, strateģiskais un taktiskais bruņojums, šos iedzienus pēdējā laikā bieži dzird katrs amerikānis. Mūsu prezidents un arī citi līderi administrācijā uzskata, ka industriālajām demokrātijām paties drošību var garantēt tikai kodollietu sargs. Varbūt tāpēc arī Baltais nams tik noteikti grib dabūt jauno starpkontinentālo balistisko raķeti MX, ko pagaidām dēvējam par mūsu miera sargu. MX, prezidents paziņoja, pat labam ir tieši tāda tipa raķeti, kas mums ir nepieciešama. Un mums to vajag ražot tagad. Taču iespējams, cienījamie skatītāji, ka ne viss no jums zina, ka tās ražošanai jau tagad iztērēti 4,5 miljārdi dolāru. Kopā tā izmaksās 26 miljārdus dolāru. Šodien ap mūsu treleri vazājās kaut kāds puišavis. Gribēja redzēt, kas iekšā. Kā ar seifu, Džipo? Es vairāk nevaru. Trīs dienās viens cipars. Pēc nedēļas otrs, nē. Es teikšu prātā. Neaugstieši, Džipo. Tur 3 miljoni dolāru, Džipo. Kaut 30 miljoni. Man trako namā nauda. Nav vajadzīga. Nu, kas tev traucē? Džīn, paskaties. Paskaties. Bet tas taču jāizdara tev? Par velti naudiņa nenāks. Tu vari iesārīt savu naudiņu. Aizveries. Nu, tad... Tā, mani mīļie. Jūs ar mani nerēķinieties. Es braucu mājās. Novāc traukus. Atvainojiet par traucēm, Mr. Harrison. Piedodiet, ka es tik vēlu. Kaut kas ir noticis? Nē, nē, nekas. Misters Hetfields stāstīja man par jūsu neticamu apetīti. Un es... Mr. Bradford, tas ir ļoti jauki. Nāciet iekšā. Mums šovakar itāļu virtuve. Sēdieties. Lūdzu. Paldies. Mīļais, ieliek kaut ko. Kā jūtas, Mrs. Bradford? Paldies, labi. Es laikam nedzeršu. Es jau tikai uz mirklīti. Bet spagetti taču jūs pagaršos. Paldies. Starp citu, mans puika šodien te klaiņojas un redzējis jūs treilerī divus vīriešus. Jā, tie ir mūsu draugi. Nu, jā, es jau arī tā nodomāju. Bet mans puika novijas kā diegs un izdomājas, ka tie ir laupītāji. Nu, es katrā ziņā gribēju jums to pateikt, tāpēc, ka viņš domā, ka bruņmašīna noslēpta treilerī. Jā? Kāpēc viņam tas iešāvās prātā? Mrs. Harrison, tāpēc, ka šeit visu apkārt ir treileri. Nemaz nav tik slikta ideja. Nieki vien, tā ir tikai zēna fantāzija. Kauboji, indiāņi, gangsteri, taču esmu šeit pavisam citu iemeslu dēļ. Mēs ar Mrs. Bradfordu mīļi lūdzam jūs rīt, draudzīgās pusdienās, tieši jūsu galvē. Mēs rīt no rīta braucam prom. Kā? Vai jums te nepatīk? Nē, šeit ir ļoti jauki, bet treileri ap saviem draugiem. Eh, tālu brauciet. Uz Rendleiku. Jā, tas būs gabaliņš. Jā. Neko darīt. Ļoti žēl. Ļoti žēl. Ko lai dara? Uzredzēšanos. Visu labu, Mr. Bradford. Uzredzēšanos. Nepatīk, ka Bradfords uzprasīja, uz kurieni mēs braucam.
pakaut viņam kājas. Mums jābrauc. Tūlīt. Naktī kalnos? Bet varbūt, ka viņš jau ir paspējis paziņot. Tad mēs te nesēdētu. Braukt vai rīt no rīta. No lādēts. Nē, Bradfords nepaziņos. 3 miljoni tas ir vairāk nekā 15 tūkstoši. Naktī viņš būs klāt. Kā likts? Atbrauc, es gaidu. Tu baidies, ka es paņem naudu. Skrien norēķinies ar pārvaldnieku. Mm. Tikai ātrāk. Džipo brauks kopā ar mums. Paklausies, vecais. Tu biji mans draugs. Bet tagad es vairs negribu tevi redzēt. Džipo. Neņem galvā. Es viņam populāri paskaidroju, kas notiks, ja viņš sadomās aizlaisties. Jūs sagandījāt man dzīvi. Džipo, nu ko tu? Piedzen vāģeli. Mums pēc iespējas ātrāk jāpazūd. Kā mēs jau ziņojām, šodien tiesa pabeidza lietu saistītu ar senatoru Periju Šteinu. Prokuratūra nepierādīja, ka vainīgs senators, kurš bija apsūdzēts dienesta stāvokļa izmantošanā. Tiesa pieņēma attaisnojošu lēmumu. Kamēr turpināja šis nepatīkamais process, teica senators, es nemirkli nešaubījos par mūsu tiesas taisnīgu lēmumu. Šajā uzņēmumā jūs redzat Periju Šteinu ar mazmeitiņu Stellu un pūdeli taku pirms lidojumu uz Haiti. Patīkamu atpūtu, Mr. Štein. Mr. Harrison, labrīt! Sveiks! Es atnācu atzudīties. Tevs teica, ka jūs šodien braucat prom. Jā. Bet kāpēc jūs treileriem tur ir tāds tērauda nostiprinājums? Tikai liekas svars. Pats nezinu. Tādu es to nopirku. Atļaujiet paskatīties, kā jums tur iekšpusē? Diemžēl atslēga ir pie sievas. Mans tēvs nekad neuzticis atslēgas mammai. Viņa tas vienmēr pazaldē. Vai jūs draugi vēl ir tur? Nē. Kur tad? Mājās. Mājās? Kur viņi dzīvo? St. Laurensā. Es dzirdēju, ka viņi strīdējās, jo viens no viņiem nevarēja kaut ko attaisīt. Kas tas bija? Dievs to zina. Starp citu, kas ar tiem iesaudētajiem tārpiem? Ai, tārpi ir blēņas. Ar tārpiem ir jānoņems. Labāk atrast bruņmašīnu ar 3 miljoniem. Manuprāt, būtu muļķīgi palaist garām iespēju, kad uzreiz var tikt pie vesela kapitāla. Vai jūs zināt, kas ir pats galvenais noteikums biznesā? Nu, kas tad? Pirmkārt, naudai vienmēr ir jātaisa naudu. Pieņemsim.
Bet pēļņu tā dos tikai tad, ja to izdevīgi laidīs apgrozībā. Hello, Fred. Hello, Miss. Mrs. Harrison, atveriet lūdzu treileru. Mr. Harrison saka, ka jums ir atslēga. Jā, jā, pie manis. Tikai neatminos, kurā somā to ieliku. Man tagad nav laika meklēt draudziņu. Lūk tā, Fred. Melojiet. Sveiki un laimīgu taciņu. Spidometru skaties, mēs braucam par ātru. Re, policija. Mierīgi. Mierīgi, mierīgi. Paskaties. Viņi pārbauda visas mašīnas un furgons. Bet mūs neapturēja. Jā, tu pareizi aprēķināji. Viņiem pat prātā neienāk, ka seifs varētu būt noslēpts treilerī. Jā, bet puika taču uzvoda. Arī viņi var uzvest. Tomēr tu to smalki izdomāji. Es to neizdomāju. Kas tad? Vai nav vienalga? Kāda tam vairs nozīme? Nu, ja jau tu sāki, tad turpini vien. Mans tēvs strādāja. Aģentūra par sargu. Agrāk autora naudu pavadīja policijas furgons. Kad parādījās bruņamašīnas, no policijas atteicās. Tēvs to uzskatīja vienkārši par idiotismu. Ja es būtu bandīts, viņš man teica, es iedzītu seifu treilerī un aizvestu. Tad jau tā ir viņa ideja. Bet viņš to nekad nebūtu izdarījis. Viņš bija godīgs līdz muļķībai. Jocīgi, vai ne? Jā, mums tēvi bija godīgi cilvēki. Džīna, pēdējo reizi braucam projām. Kā viņš, dragā, kretīns tāds? Zini, ja tu divās dienās neatmuķēsi seifu, nošaušu. Kā suni? No ko tu lūri uz saviem knaģiem? Tu man atgādini Gordon Everly, tāds pats puņķis kā tu. Visu mūžu sargāja savus ķepas muzikants. Mēs ar viņu Saigonā iezārkojām līķus un pārsūtījām uz štatiem, bet pēc mēneša iezārkoja viņu pašu. Dezertēt gribēja. Viņš uzkāpa uz mīnas. Jo, kāpēc seržants viņam zārkā ielika trešo roku, lai viņš pačīgā uz savas violītes. Kas ir? Kāpēc tu nesmējies? A?
Kas noticis? Motors pārkarsis. Ilgi vēl jākratās? Nē. Bet priekšā patriebīgākais ceļš. Tiksim cauri? Diez vai. Piekape pārāk smaga. Bruņu mašīna jāizbrauc ārā. Lai blikas sēž pie stūras. Jā, vajadzēs riskēt. Citādi netiksim galā. Žibo, izņem dzīļus. Zini, Morganam bija taisnība, tu esi pirmklasīgs braucējs. Turiet mašīnu! Kāds tu esi, Il? Paldies, Ed. Būtu pakarojis ar mani kopā. Vietnamā. Sarījies visāds mēslus. Tad es paskatītos, kas tu par varoni. Nomierini. Tu taču vēl bīkstēs čurāji, kad es jau sabeidzu savu veselību tādu daļu, kā tu. Neviens tev nelūdz to darīt. Būtu tupējis savo štatos un nelīdz, kur nevajag. Izbeidziet! Troši vien krietni summiņa nopelnīja, nošaujot sievietes un bērnus. Aizstāvs atradies. Ēra, kā tu sāc runāt? Vai tu gadījumā neesi sarkanais? Paklo mazais. Varbūt tas kretīns, kuru pa televīziju parādīja. Kā viņu tur sauc? Stalkers! Varbūt viņš ir tavs draudzelis, ko? Ja man būtu tāds draugs,
Es nekad nebītos ar tādu nelietu kā tu. Ejam. Tātad tu esi pieteicis bada streiku, ja? Es pieprasu, lai mani atbrīvo. Baidies, ka tev draudzeļis sadalīs miljonu, un tu paliks bešā? Jums nav tiesības mani šeit aizturēt. Kāpēc tad ne? Tāpēc, ka tas ir pilsoņu tiesību pārkāpums. Pilsoņu tiesību? Tu taču esi bandīts. Nēsmu zādis jūsu bruņu mašīnu. Nēsmu! Nosauc savus draudzeļus, un mēs atbrīvosim tevi. Nebaidies, to neviens neuzdinās. Man jums nav ko teikt. Padomā labi. Mēs jau sen tevi vērojam. Ja arī tu tiks brīvībā, es tevi neapskaužu. Es aizbraukšu no Amerikas, liepis visu. Lai aizbrauktu, vispirms jātiek ārā no šajienes. Atzīšanās ir tavs vienīgais glābiņš. Načur. Skaties. Tā ir prokurora sankcija. Mēs tevi varam turēt, cik būs vajadzīgs. Gādu, divus. Padomā, vai ir vērts tik ilgi badoties? Ja tu palīdzēsi mums, mēs palīdzēsim tev. Nē, es idiots. Tā, vēl viens tikko nogrāba 15 augšķus. Kā viņš sauc? Kaut kāds Freds Bradfords, jaunākais. Man blakus it kā bija suteners, un tu kāvies ar viņu. Es ar tavu suteneru? Interesanti. Un kurš kur? Es aiz bailēm pamodos. Aiz bailēm par mani? Ko tu teikti, tas nebūtu sapnis? Jau. Kad man tēva vairs nebija, es 4 mēnešus meklēju darbu. Dienu dienā. Pēc tam nauda izsīka, pabalsta nav. Man teica, jākumiņi ir taviem dotumiem. Un man bija jāizvēlas. Vai par ielas meitu, vai nosprākt badā. Žīna. Un es izlēmu, tad jau labāk elektriskais krēsls, vai ne? Atceries, tu teici, ka redzēji, kā es cīnījos ar Čeku Lazardu. Tu biji vienreizējs. Jā. Čekam pirms cīņas iedeva miega zāles. Tu? Nē. Bet es to zināju. Vajadzēja, lai es uzvarētu.
uz mani spēlēja totalizatorā. Un es toreiz labi nopelnīju. Boksers tāda pati prostitūta. Citādi nevar. No sākuma es protestēju, pēc tam pierim. Es zinu, cik daudzreiz es zaudēju tāpat vien. Tīšām. Tā bija sarunāts. Nogulos kā pēdējā padauze. Nevajag jau. Nē. Vajag. Es arī gribu, lai tu visu zinātu par mani. Līdz galam. Ei! Džipo pazudis! Ko? Nolādēties! Cūka! Aizlaidies! Tālu viņš nevar aizirt! Viņš vēl gulēja! Viņš noteikti jānoķer! Bez viņa mēs neko neizdarīsim! Ko tu dari? Kas atver seifu? Nojūties! Čipo! Ko tu? Kas noticis? Čipo! Čūska! Nebaidies, Čipo! Viss būs kārtībā! Tu redzēsi! Čipo! Tev mazliet sāpēs! Turies, vecais! Turies! Turies! Nolādāts. Kas mums tagad atvērs seifu? Aizved mani uz mājām.
uz mājām. Uz Itāliju. Mājās. Labi, Čipoli. Es tevi aizvedīšu uz mājām. Misters Bradfords jaunākais? Kas es? Tas droši vien mans dēls. Iepazīstieties. Apgabala drošības dienas kapteinis Delany. Šerifs Kupers. Ļoti patīkami. Kur jūs dēls? Ak, dēls? Pie mācas? Plugmalē. Lūk, tur. Hei, nāc tur šur. Tātad tu esi Freds Bradfords jaunākais. Jā. Tu to rakstīji? Jā. Kas tā par vēstuli? Viņš raksta, ka var pateikt, kur paslēpt nolaupītā bruņmašīna ar seifu. Nu, kā tad tu vari zināt, kur atrodas bruņmašīna? Tātad kur ir bruņmašīna, puisīt? Es pirms samaksāju, tad pateikšu. Mums nav laika, ja zini, tad saki. Bruņmašīna. Ir paslēpta treilerī. Nerunā muļķības. Ko tu te pļāpā? Mr. Bradford, atļaujiet man. Kāpēc tu domā, ka mašīna paslēpta treilerī? Kāpēc? Tāpēc, ka viņi ir nostiprinājuši treileru apakšu, lai bruņmašīna neizkristu cauri. Kādi viņi? Noziedznieki. Vai tu nemelo? Kur tu redzēji mašīnu? Tu dzirdēji, ko es teicu? Es jums nekā nesacīšu, jo tēls teica, ka jūs visu naudu pievāksiet sev. Nu re, nu kaut kas traks. Kad tad es tā teicu, dēliņ? Tu taču simtām reižu tā teici. Klausies, nav svarīgi, ko melš tavs papucis. Kur tu to redzēji? Es jums nekā nesacīšu, kamēr nesaņemšu savu naudu. Tā? Tādā gadījumā jūs apbrauksiet uz policijas pārvaldi. Pagaidiet, Kuper, pagaidiet. Paklausies, puisīt. Ja tavas ziņas mums palīdzēs atrast seifu, nauda būs tava. Godavārds? Virsnieka godavārds. Un jūs visu naudu atdosiet man, nevis tēvam? Tikai tev. Visus 15 tūkstošus? Visus 15 tūkstošus. Ceru bez meliem. Esi drošs, armija ar vārdiem nemētājas. Lai notiek. Tas ir viņa numurs. Mašīna bija Pontiaks. Viņi ir 4. No šejienes viņa aizbraut uz kalnu. Varbūt viņi tiešām paslēpušies kalnos. Mēs tur nemeklējām. Mācīcams. Ceļš tur ir neizbraucams. Es tomēr izķemēšu to rajonu. Jūs tiešām gatavoties izmaksāt prēmiju tam šmurgulim? Prēmiju, kā zinām, saņems tas, kurš atradīs bruņmašīnu. Domāju, ka tie būsim mēs abi. Bērniem ir vajadzīga pieeja. Pats galvenais – pilnīga atklātība. Citādi viņam neticēs. Vajadzēja ļaut viņam aizbraukt. Būtu palicis dzīves. Pie visa es esmu vainīga. Es. Manis dēļ gājuši bojā 4 cilvēki. Ella, to es sev nekad nepiedošu. To taču nevar piedot. Es tai naudai nevarēšu pieskarties. Es smurgoju par miljoniem. Bet tagad es lūdzu Dievu, lai blekam nekas neizdotos. Čīn, brauksim prom no šajienes, tūlīt. Kur mēs varam braukt? Saki tikai,
Tu esi ar mieru? Jā. Es negribu, lai tu būtu nākošais mirons. Ei, Kidson! Ko tu sēdi? Nāc šurp! Pagaidi. Tu māks strādāt ar autogenu? Nē. Īstais brīdis iemācīties. Nāc, palīdz man nocelt balonus. Vajadzēs iztikt bez manis. Ko? Rokas dabūju savā boksā. Mēs ar Džīnu braucam prom. Ak, tad jūs ar Džīnu braucat prom. Tātad šmurgulim nospļauties uz 3 miljoniem dolāru, lai varētu mīcīties pa krūmiem. Tu aptver, ko tu dari? Es jau teicu, mēs ar Džīnu aizbraucam. Mašīna ir vajadzīga man. Bet es vēl neesmu gatavs aizbraukt. Žēl, mēs tev varētu aizvest līdz šosē. Šos. Taču es vēl neesmu tik bagāts, lai mētātos ar miljoniem. Met nost, ieroci! Met nost! Citādi iztaisīšu pāris caurumu tavā draudzelī. Skaitu līdz trīs. Viens. Divi. Kurien mēs braucam? Pēc nedaudz minūtē mēs būsim uz pārējais. Aiz pārējais ir robeža. Vēl viss nav zaudēts. Vai benzīns pietiks? Vajadzētu pietikt. Lieliski. Elektriskais krēsls. Tas nav priekš manis. Ceļa vairs nav. Kāpiet ārā. No šajienas pārējā roku var aizsniegt. Mums labāk izklīst un robeža pāriet pa vienam. Palieciet sveiki! Veltīgi. Džina. Tā ideja. Džina. Veltīgi. Tas viss bezprāts. Mums ir jāuzkāpt tur augšā. Vai redzi? Tas nemaz nav tik augstu. Tur mēs būsim glābti. Ejam. Man baju. Ejam. Mums nav palicis daudz. Man baju. Ejam. Nāc. Nāc.
Nebaidies! Turies pie manis! Laikā dzimušie jūs vēl ilgi atcerēsieties zēnu no 23. rotas. Ei, jūs tur! Gaidiet, kamēr es pacēdiešu pēc jums! Kādu minūti laika! Padodieties! Delamy, te ir tikai viens. Kur pārie trīs? Beidziet apkāpties! Rāpieties lejā! Mm.
Mans Dievs, kāpēc es to izdarīju? Nevajag Dievs. Vēl, kaut nebūtu tās dienas, kāpēc es tev pierunāju. Piedod man, mīļais, piedod. Es nekad dzīvē nevienam neesmu ticējis. Nekad. Bet es kļūdījos. Pat tev es neticēju. Piedod man. Piedod. Piedod, Black. Živo. Frank, piedodies man. Klusē. Klusē, Džīna. Tu varēsi sākt dzīvi no jauna. Kā? Kā sākt no jauna? Kā? Tu nevienu neesi nošausi. Tu esi sieviete. Pret sievietēm tiesa nav tik barga. Tev nepiespriedīs daudz, pavisam maz. Tu redzēsi. Paliec. Lai viņi tev saņem. Un tu? Es visu mūžu esmu bijis neveiksnieks. Viss pasaule pie mūsu kājām. Mirāža. Nebūs tā pie mūsu kājām. Paliec. Autors vietējais šerifs Kupers. Viņa vadībā tika likvidēta banda, kura pirms 4 dienām nozaga bruņmašīnu ar 3 miljoniem dolāru. Kā jau ziņojām, uzbrukuma vietā atrasts apsardzes dienesta inspektora Maikla Dirksona Līķis. Tajā pašā dienā tika apcitināts bruņmašīnu šoferu paziņa James Stalkers, kurš kā noskaidrojās bija bandas vadonis. Stalkers atzinās, ka organizējis bruņmašīnas nolaupīšanu Salvadoras dumpinieku uzdevumā. Baidīdamies no savu šefu atriebības, Stalkers cietuma kamerā izdarīja pašnāvību. Nozagto bruņmašīnu bandīti paslēpa trēlerī un brauca uz kempingu Foundlake'ā. Tur viņi novāca divus nevēlamus lieciniekus. Bruņmašīnu šoferi Thompson un profesionālo noziedznieku Franklinu Morganu. Droši vien bandē kļuva zināms, ka Franklins Morgans piedāvāja savus pakalpojumus policijai. Pēc šīs nežēlīgās slepkavības bandīti aizbēga kalnos, lai pārietu robežu. Tur viņus atveda drošības dienesta kapteinis Delany un šerifs Kupers. Kalnos bandīti novāca vēl vienu liecinieku. Kādu Giuseppe Mandini, itāļu emigrantu bez noteiktas nodarbošanas. Policijas vajāti. Pārējie bandas locekļi pameta seifu un metās bēgt. Tas bija bijušais boksers Aleksandrs Kitsons, bijušais karavīrs Edvards Bleks un vienīgā sieviete bandā Džīna Gordona. Interesants ir fakts, ka viņa stēlis Artūrs Gordons nesen ar netīrdarījumu palīdzību mēģināja nozakt valstī vairākus tūkstošus dolāru. Lai padarītu nekaitīgu bīstamo Stalkera bandu, policija pietika ar 4 dienām. Bruņmašīnas atradējs saņēma karā apgabala štāba naudas prēmiju.
Scenārija autors Alvis Lapiņš, režisors inscenētājs Alojis Breņš, operators inscenētājs Jānis Mūrnieks, mākslinieks inscenētājs Viktors Šiltneksts, komponists Ivars Vīgners, skaņoperators Viktors Ličovs, Musnickas montāža, režisora Esenberga, operators Hofmanis, tērpu māksliniece Brauna, grima māksliniece Lapiņa. Direktors Māris Kursītis. Galvenajās lomās filmējās Džīna Mirdze Mārtinsone, Kitsons Mārtiņš Vilsons, Morgans Reģimants Adomaitis, dublēja Ultis Dumpis, Bleks Ins Burāns, Džipo Boris Ivanovs, dublēja Mārtiņš Vērdiņš. Filmu latviešu valodā ieskaņoja Rīgas kinostudija. Dublāžas režisors Andris Rozenbergs, skaņoperators Viktors Miļņikovs. Filmas beigas.